Esat sveicināti manā YouTube kanālā, mani sauc Veronika un šodien mums ir radītājs dienas grāmata. Gribējās nofilmēt ātrāk, teiksim, augustā, lai būtu tāds tā kā vasaras noslēgums, bet man vasara vēl nekur nav pazudusi un manuprāt, kad Latvijā arī vasara vēl joprojām turpinās visus ar septembri, vecākus ar 1. septembri, adītājas ar rudens iesākšanos, nu drīz jau būs. Un jā, visus ar rudeni. Mani bērni jau uzsāka skolas gaitas augusta vidu, nu, gandrīz augusta vidu, 19. viņiem sākās skola, jo mums šeit ir 6 nedēļas brīvlaiks, bet mums ir pa visu gadu mums ir diezgan bieži brīvlaika, tāpēc 6 nedēļas priekš vasaras ir pilnībā normāli manā uzskatījumā. Un, gribējās kaut ko adītu uzvilkt, kā jau vienmēr cenšos savos vlogos vilkt kaut ko savu adītu, bet mūsu māja ir stūru māja un mums saulspīd no visām pusēm. Mums pa vasaru māja ir ļoti uzkarsusi. Mums ir vienmēr starp 27-25 grādi un šis siltums vēl vismaz mēnesi stabili turēsies. Nevaru neko uzvilkt. Man visā ir karsts. Man visā ir karsts. Jā, it kā varēja topiņu uzvilkt, bet es negribēju topiņu. Es gribēju kaut ko. Es gribēju vienu citu adījumu, bet jā, man viņa nesanāca uzvilkt, tāpēc varbūt nākošajā vlogā. Es gribēju uzvilkt maiciņu Julie. Šajā vlogā pastāstīšu par saviem gataviem darbiņiem, par saviem procesiem, kas man tagad ir uz adatām, un par saviem plāniem, ko es gribētu uzadīt, un arī par jaunām iegādātām dzijām, un vēl par savām paškrāsotajām dzijām. Sāksim ar gatavajiem darbiņiem. Es jau rādīju divus topiņus. Es rādīju topiņu Margarita, kurai man arī ir YouTube pamācība, un piņtopiņu, bet es neatceros, vai viņš man bija gatavs vai nē. Un tad viens man bija uz adatām procesā tā kā maiciņa ar V-veida izgriezumu. Un tad lūk, piņtopiņam. Varbūt viņš jau bija pabeigts, kas jums rādīja pēdējo reizi, bet es viņam piedīju klāt valnīti. Bet man viņu šo vasaru kaut kā nesanāca uzvilkt, jo es vairāk viņu gribēju pie šortiem. Bet jā, mums ir bijis tik karsts, kad es šortos šogad maz staigāju. Es vairāk staigāju tādos viegli plīvojošos svārkos, jo viņos nebija tik karsts, kā pieņemsim šortos. Un kaut kā man viņu nesanāca uzvilkt. Vai nu es viņu uzvilkšu kaut kā tagad, ka vēsāks paliks, vai nu es saņemšos un izārdīšu to momentu un pādīšu viņu garāku, jo tomēr man nedaudz garāks viņus prasījās. No sākuma man likās, ka būs labi, bet tomēr man laikam vien vai divas pīnas vajadzētu pieadīt garumā, lai laikam es justos komfortablāk. It kā viņam ir garums kā šim, bet šis ir garāks topiņš. Jā, es jau biju pielikusi mērījusi un tā kā laikam, kad nu, ir jāsaņemās bišķiņ garāks, viņš jāpāda, bet droši vien, ka tas nebūs tagad, jo es ar kokvilnu pietiekuši daudz esam atdījusi par šo vasaru. Un tad es lūk biju pabeigusi savu topiņu. Es, man liekas, viņu nosauc par pipermētru, tāpēc, kad krāsa ir tāda īstenībā forša zaļa. Un nobeigumā man šeit ir tādas tā kā puķīšu veida nobeigums, gan piedurknēm, gan arī stāvdaļu nobeigumam. Bet es viņu gribu pāradīt, es viņu gribu ārdīt ārā un adīt pa jaunam laikam, jo man īsti nepatīk, kā viņš man uz auguma sēž. Manuprāt, ka man ir pa garu reglants tomēr beigās uzadīts. It kā, kad adīju, likās, kad ir labi, bet tomēr beigās liekas, kad, nu, kad prasās īsāks, un tāpēc man arī ir jāsaņemās un viņš jāizēr, tāpēc man arī apraksts viņam tā kā apstājās, es gribēju viņam izveidot aprakstu, bet beigās es sapratu, ka nav līdz galam 100% tā, kā man patīk, tāpēc, jā, nolikts ir malā, un uz nākošo vasaru tikai es nezinu, varbūt es ar citu dziju pamēģināšu uzadīt, jo man vēl kokvilna tā kā ir, un varbūt šo izārdīšu un laidīšu citā maiciņā. Es nezinu, ziniet, kā nākošajā vasarē tuvāk ēt. Man patīk, es biju vien vai divas reizes viņu vilkusi, bet jā, man nepatīk, ka viņš tas galam sēž. Tur ir jāuzties nedaudz savādāks pārēķins tieši reglānam. Tagad tas ir mans vēl viens darbiņš adiju. Es no Katijas
Koncepts by Katija Dama. Es par šo dzīvi esmu runājusi iepriekšējos vlogos, tāpēc, ja jūs neesat redzējuši man iepriekšējos vlogus, tad jūs varat noskatīties. Vai nu vienkārši iegooglējat Koncepts by Katija Dama. Tur bija kokvilna ar zīdu. Teikšu, ka īstenībā, manuprāt, ka tā dzīve ir padārga. Viņam maksāja nepilnus 7 eiro viņa maksāja kamolā. Jā, viņai patīkama maiga. Bet man neskapēc liekas, ka nesēšanas laikā viņa varētu veidot bumbulīšus. Man tā liekas. Varbūt man tikai tā liekas. Man grūti spriest, es viņu tikai 2 reizes biju vilkus. Bet es viņu, jā, kad izārdīšu visu to, tad redzēs, kā tālāk ies. Un tad man ir uzadīta jaciņa. Jaciņa aura, viņai arī ir apraksts pieejams jau mājaslapā. Piņtupiņam arī ir apraksts pieejams mājaslapā. Pagaidām šo vasaru diezgan tāds populārs modelīts. Jā, man te ir striķīši. Man ir tāda moda saviem atdījumiem nelīdz galam striķīši slēpt. Man viņu arī pagaidām nav sanācis uz vilkt, jo patiešām mums ir ļoti karsts. Bijis visu šo laiku un... man nav sanācis. Es viņu gribēju vienreiz uzvilkt, bet nesanāk man uzvilkt vispār pagaidām. Jo tad, kad es viņu atdeju, es strādāju, tad pārsarājas, es laiku strādāju, un kad pārnāca mājas, tad baigi nekur tā negāja. Un tad, kad sākās mans atvaļinājums, tad sākās tas lielais karstuma bums pat 32 grādiem, un mēs vēl virtuvē taisījām renovāciju. Un tad tur vēl bija vairāk nebija līdz tam, un tad jau man atkal sākās darbs, un tad, kad ir darbs, tad jūs tā baigi, es džinsās un topiņā esmu, un tad vēlāk darbā velku darba to uniformu, tā kā baigi nesanāk apģērbties, kā gribās, un tad jau, kad mēs kaut kur ejam, patiešām ir karsts, un man nesanāk viņu uzvilkt, es laiku tiek sāk karsts, ir karsts, bet drīz sāksies vēsāks laiks, un es ļoti ceru viņu nedaudz panēsāt. Šī dzīve man ir dāvināta no Velo Ribas, Ribas style. Un te ir mohair ar zīdu. Un es vēl joprojām neesmu nosvērusi, cik ir, bet Kid Silks 4 kamola apmēram aiziet uz SM izmēru. Un adatas numuru 10 man bija, bet aprakstā ir numuru 12 un numuru 10. Jums pašiem ir jāskatās, kā jūs trāpat blīvumā, jo es personīgi adu ļoti vaļīgi. Es adu ļoti vaļīgi. Man ir plānos uzadīt vēl vienu. Mana tante, kurai es biju adījusi gaisīgumu, bija izteikusi vēlmu, ka ļoti skaisti atziņa, ka viņa varbūt tādu sev melnā krāsā gribētu. Bet kaut kad vēlāk viņu pie manim pasūtīšot. Man bija doma, varbūt es būšu tāda laba, un viņu jau Ziemassvētkiem uzdāvināšu, tad man vienkārši ir jāpasūt melna krāsa. Jā, un pērļu podziņas man arī vēl ir pietiekoši, jo es biju sasūtījusi sūtīju no AliExpressa un kaut kādas vēl no Shaina. Es tik neatceros, kurs tieši kurs bija, bet jā, es sūtīju, man liekas, 2 vai 3 paks no AliExpress, un tad es vēl Shainā sūtīju savu paciņu, un tad es tur arī atradu pogas. Un... Tā kā man pogas pērļu ir pietiekoši un īstenībā varētu būt ļoti skaista melna ar tādām pērļu pogām. Bet jā, to es vēl atlikšu uz vēlāku laiku, jo pagaidām man īsti ar mohēru negribas strādāt. Es it kā strādāju ar vienu projektu mohēru, bet tas ir tā savādāk nekā, ka tu tikai no mohēru sadi. Un kad tikai no mohēru sadi un es vēl adītēju karstumā, man bišķiņi vēl tā kā ķipa pie pirkstiem klāt, tāpēc laikam es gribu bišķiņu to atlikt uz vēlāku. Un tad es vēl uzadīju 2 mazuļa jaciņas un 1 zeķītes divām draudzenēm. Man jau vajadzētu it kā sūtīt projām tās jaciņas. Man tikai jāuzada vēl zābaciņu. Man ir pārpalikums no Sannes Garn Kost dzijas, kas ir līdzīgi kā drops air. Man ir, manuprāt, 1,5 kamols palicis pār un es to līdz neparādīšu. Aizēju savu lielo dzīves kastu, meklēju, nevarēju atrast. Tā izrādās, viņa man stāv šai citā kastē, kur ir tā kā pārpalikumu nolikt malā. Tā kā jā, es plānoju adīt 2 zābaciņus komplektus, jo man ir 2 jaciņas, 2 bēbīši, cik pagaidām zināms, arī 2.
Un tad es adīšu no šīs Sannes gan kosma, no viņas ir jaka odrija adīta. Ja no sākuma es šo dzīvu tā kā biju rājusi un man nepatika, tas ir tāpēc, kad es adīju ar viņu vasarā. Ja šogad es adīju mohēru karstumā lielajā, tad iepriekšējā gada lielajā karstumā es adīju no šīs, kas arī super silta dzija, un man neadījās tik viegli. Bet gala rezultātā tā jaka ir burvīga, fantastiska, viņa ir ļoti silta, un es īstenībā labprāt gribētu arī uzadīt džemperi no šīs dzijas. Jā, viņa ir dārgāka nekā Drops Air, bet viņai tas... Tas stricīts ar to pildījumu ir tāds fufīgāks un lielāks, ja tā var teikt, jā. Nu, man viņa arī simpatizē. Un man ir, lūk, šitik ten daudz palicis, un es gribu viņu izadīt pēc iespējas, lai vairāk izadās. Un man liekas, ka man šeit diviem pāriem ar mazuļu zābaciņiem vajadzētu sanākt. Un pieredz arī paskatīties, it kā, jā, es adīšu 3,5, jo es parasti mazuļu zābaciņus adu 3,5, un ar 3,5 vajadzētu būt labi. Un šeit sastāvā mums ir 62 baby alpaka, 9 vilna un 29 neilons. Tā pašā laikā eiram, kas mums ir? Eiram mums ir 65 alpaka, 28 poliemīts un 7 vilna. Tā ka šeit ir pa 2% vairāk vilna, bet pa 3% mazāk alpaka. Bet te saka, ka ir baby alpaka, te ir parasta alpaka. Bet īstenībā, ja tā ņem uz tausti, tad Drops Air uz tausti ir... maigāka nekā kos. Kos tāda višķiņa ir raupjāka, bet pēc mazgāšanas viņa paliek ļoti maiga un viņa tā kā atverās. Tā kā es gribu uzadīt, jā, bet nu, es jau tur runāju par maniem plāniem, ko es gribu. Un lūk, tad uzadīja šādas divas jaciņas. Viens jaciņš, divi jaciņš. Adīju no saviem krājumiem. Nu jā, ko es biju iepriekšējo gadu, manuprāt, iegādājusies, bet tā neko nebija uzadījusi. Adīju no Drops Daisy. Lūk, man ir papīrīs Drops Daisy, kas mums ir 100% merino vilna, bet viņa nav super vašta, tad viņa ir bišķi savādāk. Viņa atšķirās no ekstra faina. 50 gramu uz 110 metriem, bet nu, man jau liekas, ka viņa vairāk 100 metri. Un adīju ar numuru 4 adatām, te iesaka 4 un arī adīju 4. Merino Extra Fine es vienmēr adīju numuru 3,5, jo viņa ir staipīgāka. Ja viņa pēc mazgāšanas vienmēr pastiepies, tāpēc es viņu adīju 3,5. Un lūk, adīju ar divām krāsām, lūk, šāda zaļa un tagad tāda marcipāna, jo man bija divi. Un divi kamoli, tāpēc es viņu saliku kopā un man lūk palika pāri. Es vēl uzvadīju zeķītes, pieādīju klāt pēc man YouTube pamācības zīdaiņa zeķītes. Un jā, kas man palika pāri, es neko neādīšu. Vajag es kā gribētu cepu radīt, bet es kaut kā īsti, es nezinu, man uz tām mazuļu drēbītēm kaut kā nevēl kādīt, kā varbūt kādreiz, es nezinu, varbūt tāpēc, ka pāradīju, jā, man grūti tā spriest, bet nu vismaz pagaidām es negribu cepurī tadīt. Un jā, šīs ir jaundzimušās, ja bēbīši tādu, nu, es domāju, 58, 62 tādu vecumu. Un šī viena jaciņa, kas sūtīsies vienai draudzenei, un šī ir otrā jaciņa, kas sūtīsies draudzenei. Un tad es vēl gribu piedīt klāt čībiņas. Jā, nebūs vienā krāsā, bet nu, vai tas ir svarīgi. Un man ir pārpalikums no šīs dzijas, jo man bija vairāk kamo, bet man viņi ir plānos izmantot citur. Tas ir vienā uzdevumā no Advents maratona. Teiksim tā, lai, jo es gribu, ko man patīk tā kā maratonā piedāvāt, kad var no saviem krājumiem adīt. Iepriekšējo gadu es jau laicīgi jums visu informāciju iedalu, lai jūs varat, teiksim, arī savos krājumos meklēt, kas jums ir, un arī uzadīt paraudzīgi, lai saprastu, vai jums trāp blīvumā. Un es domāju, ka šogad es tāpat izdarīšu, un jā, un tāpēc savus pārpalikums, kas man ir apmēram 2 kamoli, lai pusotrs es laidīšu tai projektiņā, kurš ir noslēpums tagad. Līdz adventai, jā. Un tā kā jā, manuprāt, šeit izgāja 3 kamoli. Man tā liekas, ka 3 kamoli. Un ja viss būs pēc plāna un viss sanāks, kā es gribu, tad šai jaciņai konkrēti, kad varēs adīt divos variantos ar strīpām vai bez strīpām, būs kopadīšana
jo īstenībā ilgi nav bijusi kopadīšana, un kaut kā šai atziņā man tieši gribās piedāvāt kopadīšanu. Tā kā, jā, sekojam līdzās Instagramā Stonkuls Nita, vai varbūt arī šeit YouTube es pastāstīšu par to, vai jūs arī varat man sekot Facebookā. Facebookā man vēl tikai vecais nosaukums ir Stonkuls Knaitvier. Tur es neesmu samainījis, manuprāt, ka tur arī nevar vairāk samainīt nosaukumu, tāpēc man arī tā arī tur stāv. Man ir vēl viens darbiņš, kas ir sen nolikts malā, jā, sen jo sen. Kaut kad jūnijā es viņu noliku malā, es iesāku adīt ka sev gaisīgumu no šīs Lala Berlin, no Lana Grossa, Puffy. Un noliku nost, ziniet, un es viņu noliku nost, un pagāja diezgan ilgs laiks, un es viņu nesen vilku, un es sapratu, ka kaut kas nav līdz galam, ka man laikam īsti neuzrunā, kā izskatās šis džemperis, un es plānoju šo dziju ārdīt ārā un likt nost. Varbūt uzadīšu vēl vienu jaku auru no šīs dzīves, jo šī dzīve nedaudz biezāka, un viņi var mierīgi gadīt vienā diegā. Vai nu viņi gaidīs labāks laiks, jo es sapratu, ka man īsti nepatīk tas rezultāts, ko es gribu dabūt. Un jā, un tad tālāk paņemšu šito, nolikšu tā. Un tagad pa maniem procesiem. Es vasaras sākumā biju iesākusi atdīt tādu vasaras maiciņu no kokvilnas. Lūk, es jums, man liekas, sen atpakaļ biju rādījusi, jā, es viņu varu šādīt ārā. Un, bet man viņš sanāca pa nedaudz pa šauru, es nedaudz savādāk viņu bija iztēlojusies. Un arī reglāna līnijai, man vairāk līnijas, man liekas, ka jaunajā versijā man ir pa diviem valdziņiem mazāk. Jā, pa diviem valdziņiem mazāk. Un jā, šis man noliekās nost, varbūt es arī vasaras versiju vēlāk kaut gadu uzadīšu, bet ne tagad, jo man īsti no koklinas negribas adīt, bet es atsāku nu pa jaunam adīt un no jau tādas nedaudz ziemīgākas dzijas, nu es viņu saukšu kā starpsezonas džemperi, jo viņš īstenībā, nu man liekas, ka viņi var gan i ziemā uzvilkt, gan rudenī, gan pavasarī, gan arī augstākā vasaras dienā. Jo viņam ir piedurknes līdz elkonim. Un es vasaras sākumā arī piesākus vienu citu projektu adīt, kur bija pīnēm, un es jums biju arī rādījusi vienu no iepriekšējiem vlogiem. Un teikusi, ka es īsti nezinu, ko viņu darīt, lai viņš stāv. Un tad beigās es izdomāju, ka es viņu ārdīšu ārā, jo man tajā dienā bija noskaņojums visu ārdīt ārā, kas ir mani tādi projekti, kurus es sapratu, ka es viņus negribu turpināt un gribu kaut ko citu realizēt ar to dzīvi. Un tad es izārdīju ārā un iesāku adīt, un man šī kombinācija ir La Mana Lima ar La Mana Premija, jo man viņš tagad ir pievienots Mohēru. Un Limā mums ir Merino, Zīts un Baby Alpaka, man ļoti šī dzīve simpatizē, un arī Premija man ļoti simpatizē, un es viņu saliku kopā. Un man tieši ir beidzies otrais kamos, un man tagad ir jāsāk, ne, trešais kamos. Ne otrais, melo, šis būs trešais. Man liekas, ka man vēl viens stāv. Un, bet ar to mohēru ir tā, ka man bija 3 kamoli mohēru, jo šeit ir 300 metri, nevis 210. Un man tas trešais kamols, kad man mazā sunenīte, kad viņa bija kucēns, vairāk kā kucēns, viņa bija tikai kaut kādi mēneši, 4-5, mana vaina, es nebiju novākusi to kasti nost, kad es saņēmu to paciņu. Viņa man to vienu kamoku, kamēr es biju darbā, samuģināja, tā kā izārdīja, samuģināja. Un man viņš stāv samuģināts, un nu, izskatās, ka tur nebūs tik viegli viņu dabūt vaļā. Un tad, kad es adu šo projektu, man ir tāds, ziniet, lūdzu, lai pietiek ar diviem, lai pietiek ar diviem, lai pietiek ar diviem. Tāpēc, kad es ļoti negribu viņu muģināt vaļā, tāpēc, kad es biju mēģinājis, bet tur izskatās diezgan viss tā situācija ļoti skumīga. Bet, nu, skatīsimies, kā ies, jo no manas ārdīšanas ārā man vēl ir 2 mini kamoli. Sanās, kad es izārdīju, man bija 2 lieli kamoli. Un es viņus izadīju, un tad es iesāku jaunu kamolu. Varbūt šis ir ceturtais, es tagad, varbūt jā. Es iesāku jauno kamolu, un tad man viņš lūk beidzās, un tad arī bija iesākos mohēru vēl vien. Un tad man vēl ir šie divi šos, es arī izadīšu ar tā domu, ka varbūt man ar viņiem vēl pietiks. Un tad man ir tik daudz mohēru, un tad man ir tikai tas samuģinātais kamols. Un man ir jāda vēl vismaz centimetri 15.
tāds mit, es domāju. Un jā, lūk, šādi izskatās. Viņš būs ar platām rokām. Viņš būs tāds plats, plats, bet ne ļoti plats, bet tāds brīvs, kur ir, jā, merino ar alpaku un mohēru un ar šādu reglānu līniju. Man līdzīga reglāna līnija ir biezajam džemperim, un man gribējās kaut ko atkārtot. Man, nu, man jau sen tā ideja stāvēja galvā, un lūk, vasarā vēl mēģināju, bet sanāca, ka pa maz valdziņi bija, lai uzsāktu, un tad, nu, man tur, jā, nesanāca, nebija pareizi aprēķinājusi. Un tad es pārēķināju un sāku ar šo un adu ar numuru 4 adatām. Ja iepriekšējo projektu es adīju 3,5, tad šo es paņēmu numuru 4, jo es gribu, lai viņš tāds tā kā elpojošs brīvs ir. Un man ļoti interesē, kā tas viss izskatīsies vēl pēc mazgāšanas. Jā, jo es adīju pāraudziņas un atpakaļ ar numuru 3,5 un es viņu mazgāju. Viņš bija vienkārši burvīgs. Un es domāju, numuru 4 vajadzētu būt tāpat. Lūk, tik daudz piedurknes es jau uzadīju un pabeidzu ar krēliskajiem. Jā, man kaklā ir nedaudz savādāk, ja jūs pamanījāt. Un šeit man ir nedaudz savādāk. Man gribēs kaut ko savādāku, un plus es neesmu pārliecināta, vai man pietiks dzīvi, jo man ir dzīvi tik, cik man ir. Un tad vienkārši izmazgāšu un skatīšos, kad varbūt es šeit kaut ko mainīšu, varbūt šeit mainīšu, es vēl nezinu. Bet jā, tas pa lielam nav daudz, pa lielam ieslēdz vienu filmu, mēram, 2 stundu garumā, nu, Harry Potter pieņemsim. Un es domāju, ka viņš būtu gatavs, jo viņš adās ļoti viegli, ļoti ātri, ļoti slideni. Un patiešām ir ļoti patīkami no viņas adīt. Un kā aizvietotājs šai dzijai, jo, nu, lamāna ir nedaudz tā kā dārgāka, nekā, piemēram, tā pati drops, tad varēs aizvietot ar drops Flora un Kids Silk, jo šeit ir 50 grams 200 metriem. Un drops Flora, man liekas, arī uz 200 metriem vai 210, bet tur dropsam Kids Silk ir nedaudz tā kā biezāk, jo tur ir 210 gram, tā ir 300, tā kā tas viss varēs savienoties. Jā, tas ir mans process, kuru es ļoti, ļoti ceru, ka tuvākajās dienās pabeigšu. Man pašā jau gribas ļoti pabeigt un ielikt viņu mazgāt, lai visu redzētu un saprastu un uzrakstīt aprakstu un paaicināt dažas savas testētājas, kuras jau testē. Tā kā man gribas to visu pabeigt, un es ļoti ceru, ka es pa nākošo nedēļu, septembra vidus, tad tas būs pabeigšu. Un tad man vēl procesā ir zeķes, jā, no maniem gataviem darbiņiem es biju jums parādīt. Es biju uzvedījusi, beidzot pabeidzu pīņu zeķes, pa kurām Instagramā jau arī ir parādīts. Man bija tā, kad es vienu zeķi adīju, tad, kad es filmēju iepriekšējo vlogu, un otro zeķi, nē, es vienu zeķi biju pabeigusi. Jā, es viņu biju pabeigusi, man labprāt, jūnija beigās, un es biju uzmetusi valdziņus, lai sāktu otro zeķi, bet es tā arī to zeķi nevarēju pabeigt. Man kaut kā nebija iedvesma, un tad vienu dienu man uznāca iedvesma, un es viņu pabeidzu. Bet, jā, man sanāca ar baigām pāradīšanām abām zeķēm, jo es biju aizmirsus, kā es adīju pirmo zeķi, tad es adīju tā, tad es sāku krustot ne tajā rindā kā iepriekšējā zeķē, tad es sapratu, ka papēdī kaut kas nav līdz galam, un tad purngals es sapratu, ka man beigās nepatīk, kā es noraucu. Un tad īstenībā es ceļšu baigais čakars biju, jo es vairākas reizes adīju otro zeķi pāradīdam tur un ārdīdam, un tad vēlāk vēl tai pašai pirmai zeķē es arī ārdīju ārā līdz tam purngalam, lai norauktu. Bet galu rezultāts man ļoti patīk, kā izskatās, viņām arī aprakstu, es rakstu, baigi lēni man tas viss process sanāk, bet kā ir, tā ir. Un adīju no Sannes gan sisu, es pēc šiltīti atradu, ko man dāvināja Linda no Lecknīt. Un šeit ir 80% vilna un 20% nēlons, 50 grami uz 175 metriem. Un izgāja pusotras kamols, ja nepat mazāk. Un man ļoti patīk šī dzija, ļoti patīkama, es teikšu. Jā, nu tā, es neko slikti par viņu nevaru teikt, ir laba. Un es tagad adu otrās zeķes, citu izmēru, arī priekš aprakstā, teiksim, nu, lielākai kājai. Un adu no savas
paškrāsotās dzīves, ko es biju krāsojusi. Neatceros kad, bet kaut kad es viņu krāsoju, manuprāt, pavasarī. Un šie ir Drops Nord, kas ir līdzīgā metrāžā kā Sisu, arī 50 gramu, manuprāt, uz 170 vai 180 metriem. Un, lūk, un es ādu divas reizē, jo es iegādājos vēl viens adats, jo man, lūk, ir 225 sinit, ar kurām es adīju šīs zeķītes. Un iesāku šīs, un tad es arī pasūtīju vēl čiagu 225, lai uzsāktu abas reizē, un tad, lūk, es... Bet arī man šito zeķi vajadzēja vairākas reizes pārradīt, tieši papēža daļā kaut kas man negāja. Un tik tālu man ir, lūk, papēda izliekums jau ir izradīts, un otrai zeķei es vēl adu papēda izliekumu drīz arī pabeigšu. Jā, es adu Magic Lupā, jo man tā patīk, man īstie zeķu adatā nepatīk adīt, man vairāk patīk adīt Magic Lupā, un, nu, kaut kā ar apaļa adatām. Es ar zeķu adatām varu kaut ko pādīt, bet vesela zeķes nevar, man tas liekas pārāk ilgi no vienas uz otru adatu. Man tas liekas laikietilpīgi, tāpēc es adu Magic Lupā un man ir ļoti ērti. Jā, pirmās reizes, kad es mācījos adīt zeķi un tieši izadīt papēdi, bija pagrūti, bet tad, kad tu jau esi iedies, tad tas viss liekas ļoti viegli. Un katrs no savu kamola, un tā kā es ļoti ceru, ka es arī šīs zeķes pabeigšu pa lielam, tas ir viens dienas darbs priekš manīm. Tā kā man vienkārši ir jāieslēdz kaut kāda laba filma, ir, vai nu visticamāk divas, un es tās zeķes pabeigšu. Un jā, tie ir mani tikai divi procesi. Tie ir mani divi procesi, vairāk man procesu uz adatām nav, jo man vienkārši gribas pabeigt šos, jo īstībā man viņi adās ļoti ilgi, man viņi adās jau no... Rozā džemperītes man adās jau no augusta sākuma, un zeķis man arī kaut kāds divas nedēļas adās, jo man es atsāku strādāt no atvaļinājuma pēc atvaļinājuma, un baigi grūti iet ritmā ir, un tad vēl tur papildus vēl cits lieci, un ir dienas, kad vispār negribās adīt, vismaz man personīgi, es domāju, tas vairāk ir tā, kad ir karsts, un jā, es vienkārši es gaidu tā kā rudeni, to noskaņojumu, to varbūt nedaudz drūmo laiku. Jā, es zinu, mēs visi vēlāk čīkstam un pīkstam, ka parāk pelēksi, bet, nu, laikam tādi mēs esam, ka mums līdz galam nekas neapmierina. To mēs gribam vasaru, to mēs gribam rudeni, to mēs gribam sniegu. Bet jā, un tad vēl par maniem plāniem, ko es gribētu uzsākt, bet mans mērķis ir pabeigt šos divus, kas ir tā kā primāri, lai es varētu tur tālāk darboties. Tad, kad es pabeigšu zeķes un džemperīti, kas pa lielam man nepras daudz laiku, zinot manu un kā es sādu, gribu uz ātro uzadīt bērnu tās šķībiņas, lai man ir tāds punkts uz zi, un es varu izmazgāt, sapildēt un nosūtīt abām draudzinēm, jo vienai bēbīts jau piedzima. Nu, tad plus mīnus sanāks, ka es uz to pirmo mēnesī kā dāvanu aizsūtīšu. A otrai draudzenē, manuprāt, ka tulīt būs vai nu jau ir, jo viņai bija septembrī. Tā kā gribu pabeigt punkts uz zi, lai es varu nosūtīt, un visi mēs esam laimīgi. Tā kā tas ir mans viens projekts, ko es gribu iesākt. Un tad otrs projekts, ko es gribu iesākt, ir Lindai. Linda man bija iedevusi šo dziju, kad es biju pie viņas ciemos no Šepjas Glow Up. Tā ir tā, kas tumsā spīd zaļā krāsā. Un man ir jāuzada topiņš. Adīšu topiņu pēc savas YouTube pamācības Vasaras tops, kas īstenībā ļoti detalizēts, iesaku aplūkot. Jo ne tikai mēs varam vasaras veida topiņu adīt, mēs jau arī varam adīt rudenī ziemai, ko vilkt apakšā zem džemperīt, kas ir silts, pieņasim, no vilnes vai alpakas. Man ir tā doma vismaz vienu sev uzadīt. Un man ir trīs kamoli laikam. Un man ir jāuzada topiņš, jo septembra beigās, 28-29, man liekas, septembrī, ir akal mums šeit tas mūsu pop viens, nu, šis... Mums ir vairāk tādu pasākumu, bet šis ir tā kā populārākais pasākums, ir Brēdāhen, tā kā dziju diena vai adīšanas diena, kur ir tā kā festivāls. Jā, es jums arī iepriekšos gads bija mazs fragments rādījus, kur ir veikali, kas tirgo dzijas. Lielākā daļa tā ir paškrāsotā dzija, bet arī veikali, un tur viss kaut ko var apskatīties, un ir arī meisterklases.
Un Linda iepriekšējā gadā tur piedalījās, viņa arī šogad tur piedalās, un tad viņa griba no šīs dzijas modelīti. Nu, un tad man ir jauzada, ko es gribu drīz uzsākt darīt, jo īstenībā nav nemaz tik daudz laika, burtiski divas nedēļas laika, lai viņu uzadītu. Un jā, man viņš ir jauzada, tā ka tas ir mans otrais projekts. Un tad man ir trešais projekts, ko es gribu adīt. Es dažus mēnešus atpakaļ, man liekas, ka ne dažus mēnešus, bet februārī es iesāku adīt jaku pērle, kurai man arī ir apraksts, bet īsāku versiju es viņu iesāku adīt no La Mano Como Grande Tweeds. Šeit ir 50 gramu 120 metriem, bet viņai ļoti tāda čanki, tāda pufīga, kad te var izmantot lielāku izmēru adatas no 4,5 līdz 6,5. Un es plānoju izmantot numuru 5 adatas, jo es adiet 4,5 un man prasījies bišķiņ lielāku izmēru. Un es lūk beidzot to savu izārdīju ārā, jo es nezināju, vai man pietiks dzies. Man līdz galam arī neapmierināja garums. Man prasījās nedaudz garāka, bet es nezinu, man pietiks dzīs, jo man ir 8 kamoli. Un tad es sapratu, ka labāk ir adīt reglānā no augšas, jo tad būs vieglāk kontrolēt, cik tad tev tur pietiek tam visam pasākumam. Un tad es izārdīju ārā, lūk, man ir divi lieli kamoli. Manuprāt, ka šeit ir 3 kamoli man, un tad pārējie man ir svaigi, tādi viņi izskatās. Un es gribu adīt savu jaku pērli, bet V-veida izgriezumā ar reglānu. Un to es gribu arī iesākt, jo rudens jau nāk un man gribas adīt džempers un jakas īstenībā, ja tā padomā. Un tad es vēl biju mana paškrāsotā dzīve, ko es biju krāsojusi arī, manuprāt, pavasarī, kopā ar šo, ko es adīju zeķis. Un es no viņas vēl gribu uzadīt zeķes, pēc sava aprakstā zeķes divi, tātad, kur ir divi veidi zeķes, ar biezāku dzīvi un ar plānāku dzīvi, tātad ar seškārtīgu vai četrkārtīgu, šī četrkārtīgā. Un es gribu no viņas uzadīt zeķes. Īsti nav mērķis kam, ja vīram patiks, paliks viņam, varbūt pārdošu, varbūt kādam Ziemassvētkiem uzdāvināšu. Īsti mērķi nav, man vienkārši ļoti patīk, kā izskatās šis kamols, un es gribu redzēt, kā tās zeķes sanāks, jo īstenībā, jā, ļoti interesanti, būs arī bildes droši vien, kā izskatās šķetere, kaut puteklis te, un es viņu jau satinu kamolā, jo man tagad ir tā tītava, kuru man nostāvēja vairākus mēnešus kastē, un es viņu tikai nesen atvēru, izpakoju, lietoju, satinot lūk šīs kūkas, bet man vajag vēl kūkstīt. Tā ka jā, tas arī ir mans plāns, ko es gribu. Oli, to ir, to nav, to zūd, to neesi. Tad, kad sāku filmēt vlogu, es biju pietaisījusi aizkars, jo baigi spīdēja sejā. Tagad tā kā mākoņu uznāca, jo mums ir pēdējās dienas tas sutīgais laiks, kad uz lietu velk. Bet tāds īsti normāls lietus mums vēl nav bijis, mums tikai tā paslapina bišķiņ. Nav bijis, un mēs gaidām, ka tad tas īstais lietas sāksies. Bet, nu jā, Nīderlandi lietainie laiki, praktiski visu laiku lieti, tāpēc, kad sāksies, tad visticamāk arī sāksies. Bet, dēļ tā, kad mums lielāko daļu lija no janvāra līdz apmēram maijam, mums ļoti daudz lietē laikā, mums ļoti tā tik skaisti viss sazaļoja, nu, ļoti tāds zaļīgāks nekā iepriekšējos gadus. Jā, tā kā no viens puses tas jau ir labi. Un tad, kad es vēl biju pie Lindas, es biju pirkusi dzijas, es neatceros, vai es biju rādījusi vai nē, bet es biju pirkusi dzijas Drops Air šādā lūk skaistā krāsā, es pat īsti nezinu, kā viņi var nosaukt, kaut kāda tirkija zilda, ne zil. Un numur 11, ja kādam interesē, 6 kamols. Un tad es nopirku vēl Drops Baby Merino Blue Navy, vai Navy Blue, un krāsa numur 13. 6 kamoli un 6 kamoli, ko te es no viņiem adīšu. Mammai plānos ir adīt jaku, tā kā uz vārdienu, dāvanu, bet es īsti nezinu, vai es līdz vārdienai uzspēšu, mamma ir Renāta un viņai tas ir oktobra beigas. Nezinu, vai es tik ātri uzspēšu, bet nu jebkurā gadījumā tā būs viņai dāvanu. Un it kā no sākuma es gribēju adīt jaka Odrija,
Bet es sapratu to, ka es gribu uzadīt viņai jaku vārpa, jo īsti ilgi nav vadīts un gribās jaunas svaigas bildes. Un mammai arī tā jaka simpatizē, tā kā adīšu jaku vārpu savai mammai dāvanā. Bet es viņu adīšu tad, kad es uzadīšu Lindai topiņu un mazulīšiem zābaciņus. Jo pa lielam es varu apvienot jaku pērli ar jaku vārpu, ziniet, katru dienu mainot. Jo man vienmēr, nu vismaz es esmu tāds cilvēks, kad man, tad, kad, piemēram, es iesāku adīt lielos adījums, ir svarīgi pabeigt reglānu vai nu, to procesu, kad ir teilis, manuprāt, jā. Kad viņš ir pabeigts. Un tad es varu tā, ka viņu nolikt malā un adīt vēl kaut ko citu pa ceļam. Nu, man tā ir, kad man vajag, pieņemsim, ja es sāku jaku vārpu, man ir svarīgi viņai pabeigt visu to reglānu. Jakai pērlai adīt pabeigt reglānu, atdalīt, un tad es varu, teiksim, miksēt un mainīt. Tāda es esmu. Tā kā tas ir no procesiem, ko es gribētu darīt, ne procesi, bet... ko es gribu darīt plānu. Un no šīs man vajag uzadīt mammai jaunu cepuri, atsvaidzināt. Es viņai biju adījusi, man kādreiz bija tāds apraksts, manuprāt, viņš saucās ziemas kompleks, bet viņš sen ir noņemts no pārdošanas ārā. Un, bet tas viens cepurs modelis, es viņu gribu atkārtot, un, jo es tieši tajā laikā mammai adīju cepuri, viņa joprojām viņu nesā, tad gadi gandrīz jau 4. Un viņai ļoti patīk tā dzīve, viņa saka, ka tā ir viena no viņas siltākajām cepurēm vispār, ko es neesam adījusi. Un ka viņai ļoti patīk, tā ir viņas mīļākā cepura, bet viņa prasīja, vai varbūt kaut kā var tā, ka citā krāsā, teiksim, atsvaidzināt. Un tad es domāju, kāpēc ne? Un tad viņa izvēlējās šo krāsu, un tad viņa man paprasīja, vai es varu arī ar to pašu pīni, jo tā ir pīni tā cepura, uzadīt vēl viņai dūraiņas. Un tad es domāju, nu labi, kāpēc dūraiņas jau var uzadīt. Un, jā, tā kā to cepurīti es atkārtošu, pāriešu pār tam aprakstam, kaut ko palabošu, un tad es domāju, kad izies atsevišķi apraksts tai cepurei ar dūraiņiem kopā, un tā kā es to gribu uzadīt, un tad es it kā piepirku pa vienu kamolu, man liekas, vairāk, jo mamma prasīja, lai es savam jaunākajam brālim uzadu tā kā šallapkakli no tādu plānu. Un visticamāk, es vienkārši tādu tā tuneļu šaulu uzadīšu, vai ziniet, ka tā kā šaule, un tad atdala šeit, un lai iet uz abiem pleciem. Man jāpajautā brālim laikam, es domāju, jo tomēr viņš viņu nesās un pusaudzis, kā nekā, ziniet, tur labāk pajautāti. Un tad, kad es adīšu, es adīšu ar adatām numuru 3, lai ir, jo pirmkārt tā dzīve paplāna, viņa ir 50 grami uz 175 metri. Un tad vai nu ar numuru 3 vai 275, jo man arī ir 275, un lai viņi tāda plāna. Tā kā tas arī ir mans plāns, plāna daudz, un tie tikai tādi, man vēl tur veseli čup stāv no manām vecajām dzijām, no buklē dzijas, es beidzot esmu izdomājis, ka es gribu džemperu uzadīt, jau jā, man tā dzija stāv, man liekas, gadu, pusotru. Laikam pienāca laiks, jo es gribu viņu izadīt, jo es nesen biju vēl revidējusi savu dzīvi. Es arī biju filmējusi savus krājumus, kāda man ir. Jo man lielāk, man gribas ļoti savus krājumus visu izadīt, lai nāk jauna dzīve. Jo cik ilgi tad man tie krājumi var stāvēt tās dzīves. Viņas beidzot vajag realizēt. Tā kā tas ir tāds, ko es gribu pa septembri, oktobri uzadīt. Un tad tālāk jau skatīsimies, ziniet, kā nevar pārāk daudz arī saplānot. Man tagad ir svarīgi pabeigt šos. Un vēl, ko es esmu iegādājusies no dzījām. Tad mums šeit ir tāda lapa. Viņa saucās Vinted. Latvijā tas varētu būt kaut kas līdzīgs, tā kā Andele Mandele. Viņai arī ir, Vintedam arī ir aplikācija, viņa, man liekas, ir lielākajā. Viņa ir, es zinu, ka viņa ir Nīderlandē, Beļģijai, Francijai, Itālijai, varbūt arī Spānijai, varbūt vēl kaut kādu valsti, nezinu, jo man ir, no tām valstīm man ir pirkuši lietas, jo tur var pārdot savas lietotās drēbes, arī kaut kādu elektroniku. Nu, teiksim, tāda interesanta lapa, un es esmu ļoti daudz bērnu drēbes pārdevusi. Jā, un tur arī var atstāt atsauksmes, un arī es esmu tagad savus pirmos pirkumus taisījusi, un tas ir tieši ar dzījām, jo
man lūk ir drops Andes. Šo man es pati šo dzīvi nebiju redzējusi, man Linda atsūtīja, viņa saka, ko pasties, lūk, pa labu naudu. Viņa saka, es atceros, ka tu gribēji. Es varbūt īsti negribēju no šīs krāsas, bet tas bija ļoti, ļoti labs piedāvājums. Tad es domāju, nu, būs man šī krāsa. Es gribu atkārtot savu vienu no vecākiem aprakstiem, kas ir biezais džemperis. Es pirmo variantu atdīju no Drop Swish sev un mammai no Alize Angora. Un es neatceros, ja mamma to džemperu ļoti nēsāja, bet kaut kas, man liekas, ar to džemperu notika. Man viņai ir jāpajautā. Un es gribu, nu, vismaz tā kā adīšu sev, bet nu tālāk skatīsimies, uzadīt vēl vienu, nedaudz garāku, jo manējais ir īsais variants, tāpēc, kad man bija, nu, man bija maz dzies, un negribējās baigi pirklāt, un es gribu garāku, un es gribu ar kaklu, jo man tam ir īsais kakls, bet tajā laikā man bija cita pufaika, kad es viņu adīju, tagad man ir cita pufaika, kur man tas kakls tā kā tā brīvs ir, nu, kad tur var vēš pūst, un tad gribētos varbūt tā džemper, kur, nu, tā kā kakls ir augšā. Kad ir tādas patiešām vēs augstas dienas. Un lūk, drops Andes. Man ir 9 kamoli, un es šos 9 kamolus dabūju pa 15 eiro. Tas ir ļoti lēti. Linda man ir pateikusi, ka tas ir ļoti, ļoti lēti. Un es domāju, nu, jāizmanto iespēju. Nu, reāli, 15 eiro pa 9 kamoliem. Nu, labi, piegāde vēl bija 3 eiro, bet tas faktu nemaina. Jo kurā gadījumā tas ir lēti. Un šeit mums ir 100 grami uz 90 metriem, 65 vilna, 35 alpaka un iesaka numuru 9, nu es atīšu numuru 8. Man ir jāuzsaka sākuma paraudziņš, jo mans biezais džempers ir ar numuru 8 adatām atīts. Un lūk, šāda, nu krāsa ir interesanta. Krāsa ir tā, ka tā burgendīs, pat nav burgendīs, tas kaut kāds tāds tā kā kamīns, sarkans, kaut kas uz to pusi. Krāsa ir 3, 9, 4, 6. Īstenībā Andesam nav daudz krāsa, nu paleta, tā ka viņam nav viņa liela. Un tā kā šī krāsaņiem es zinu, kad ir patiešām, jā. Es biju pirkusi vienreiz vienu kamolu vai divus kamolus, un es kaut ko no tās dzies adīju. Es neesmu, varbūt es mammai adīju tad to piņcepuri, es neatceros. Bet kaut ko es adīju, un man, jā, kaut ko es adīju no viņas. Tā kā, jā, to es gribēšu ļoti uzadīt, un arī atbrīvoties savādāk, viņš man vietu daudz aizņem, un tad, nesen uz dienām es atkal savā tajā Vintedā atradu dziju. Uz viņu vairākas dienas biju skatījusies, bet tad man tā sieviete atsūtīja piedāvājumu. Nu, tur var, teiksim, pakaulēties, ziniet, tur viņi piedāvā tā, ka tādu, ka to var uzspiest, pat cik tu gribi un tā. Un viņi man piedāvā un es apskatīju mājaslapu. Viņiem ir, tas ir Bergere de France un dzijas nosaukums ir Image. Lūk, šādi izskatās. Tā ir franču dzija laikam Bergere. Bergere. Un, bet šeit ir 50 merino un 50 akrils. Tā kā 50 grami uz 85 metri. Kad es šo dziju pirku, man galvā bija tas, ka viņi tikpat biez, cik drops Andes. Nu, teiksim, tai biezumā, ka viņa ir, jā. Un tad, kad tā dzija atnāca, tad es sapratu, ka, nu, es bišķi kļūdījos. Jo šeit ir 100 grami uz 90 metriem, a šeit ir 50 grami uz 85 metri. Bet, nu, labi, tas ir nekas. Mājaslapā viņa maksājas vai nu 6 vai nu 7 eiro kamolus, un es šīs 10 picītes, 10 kamoliņi, man ir te 9, tāpēc, kad es taisu, man palika uz gultas nokrit pa ceļam. Pa 25 eiro es viņus daboju. Un man liekas, ka tas arī ir izdevīgi, un pie reizi arī izmēģināšu, jo tomēr tā ir vesela paka. Un, ja pašā sākumā man gribēja sadīt džemperi, jo es biju domājis, ka tā bija tikpat biezīt, cik Andes kaut kur savu galvā sadomājos. Tad, nu, beigās, ne. Nu, man it kā var sanākt džempers, bet tad viņš varbūt sanāks īs, jo, jā, jo ar 10 kamoliem tur varbūt tā, ka, nu, var pietikt, var nepietikt. Tad es izdomāju, ka es laikam no šīs dzijas adīšu vesti ar pīnēm. Jo nu tad man stabili pietiks. Es tā domāju, vai nu bērnam džemperi? Es vēl nezinu. Man bērni īsti adītas lietas nenēsā, jo nu šeit pirmkārt nav tik augstas ziemas. Un skolā viņiem ir diezgan silts, un viņi man baigi, nu viņi nēsā tos čējuši jaunākā mēt. Viņi nēsā vairāk plānos džemperīši, jo viņi ir iekš mana vīra, viņi visu laiku ir karsts. Bet vecākai meitei, ko es esam adījusi, viņai vienmēr kož, un tad mēs viņai pērkam vienkārši no tos
veikalu adījumu džemperus, viņai viņi ļoti patīk un viņa tā kā, nu, es, ziniet kā, ja bērni nevēlās, man jau labāk. Savādāk es uzvedu un tad viņi nevelku, man sap sirds no tā, kad es esmu savu laiku veltījusi, nu, dzīju un visu to, tāpēc, ja negrib, tad negrib. Tā kā varbūt es uzvedīšu vienkārši vesti, varbūt es adīšu un nu, padomāšu rakstu kombināciju, lai viņa tā kā tāda unisex, lai viņa dar gan vīrietim, gan sieviete, es nezinu, bet es zinu to, ka es viņu gribētu sev tā kā tādu brīvo stilu, lai viņa nav iespielēta, lai viņa brīva, man iepriekšējās divas vestes arī ir brīvas, bet viņas ir adītas smalkākām adatām, numur 3,5. Šo konkrēti es gribu adīt ar nedaudz resnākām adatām, jo gribas kaut ko bišķi resnākām adatām. Un šeit iesaka adatas tā kā 5,5. Nu, es sliecos starp 4,5 ja 5. Man ir jāpaskatās, man ir jāuzved paraudziņš, lai saprast. Tā kā jā, šis arī ir mans jaunākais dzīves pirkums. Tad man vēl Linda bija nesen atsūtījusi paciņu, kur ir šīs divas šķeterītes. Šo šķeterīti mēs krāsojām ar Lindu kopā, kad es biju pie viņas ciemos. Un viens kamols, viens šķeteri mums aizgāja konkursā, kur jau konkurss senī noslēdzies un uzvarētājs vienī saņēma savu paciņu. Tad viens šķeteri bija man. Lai uzvedītu atmiņas zeķes, nu vienkārši īsti nav konkrēti kāda zeķe, bet lai uzvedītu ka pa piemiņu, kad lūk krāsojam kopā. Un viens četri palika viņai, ar ko es ceru, ka viņa arī sev uzvedīs zeķes, ja, Linda? Un viņa man viņas nesen atsūtīja, tāpēc, ka tad, kad es biju ciemos, tad tā dzīve visa bija mitra, viņai vajadzēja žūt, un tad vienreiz, kad viņa man atsūtīja paciņu, aizmirs, un viņa man atsūtīja tagad. Un tad, lūk, es uzvedīšu sev zeķes, arī visticamāk, ka vienkārši parastas zeķes gludi labiskajā. Un tad ir tā otrā šķeterīte, ko tā kā es laikam krāsoju, manuprāt, kad es viņu krāsoju. Un, nu, tā kā arī sev, un tad viņa bija, lūk, šāda tādiem spikaļiem, tādiem baltā merīnā, manuprāt, šī ir 100%. Un tad es nezinu, vai zeķi sadīšu, bet varbūt es uzvedīšu kaut kādu šallīti, vai varbūt es viņu kaut kur miksēšu kopā, pagaidām vēl nezinu. Nu ko, un tagad mēs ejam pie manām paškrāsotajām dzījām. Pa paškrāsotajām dzījām es jau biju domājusi kādu laiku atpakaļ. Es jau esmu mēģinājusi krāsot un kaut kas ir palicis man, kaut ko esmu pa simboliskām naudiņām pārdevusi. Un man visu laiku stāvēja galvā, kad es gribu mēģināt krāsot dzījas, mēģināt sevi tajā sfērā attīstīt un atvērt tikai savu tādu veikaliņu, nu, ja ne fizisku veikalu, tad online veikalu, kurā varētu tirgot. Un visvairāk mani tas tagad tā kā nu, kā lai pas... Jā, visvairāk man liktu solis spērt izmaiņas nedaudz. Jā, jo man es strādāju, nu tie, kas man ilgi sekot, tad zina, ka es esmu pēc būtības es ļoti ilgus gadus biju mājasaimniece, audzināju bērnus. Un tad es izdomāju, ka es gribu nedaudz kaut ko pamainīt savā dzīvē un iet tā kā strādāt. Un es uzsāku strādāt uz pusslodzi, bet man pilnībā pietiek ar to pusslodzi. Un bet šeit ir, manuprāt, tāpat kā arī citur, nu, līgumi uz laiku. Un konkrēti šeit Nīderlandē ir, kad pirmos 3 gadus tev līgums tiek dots uz gadu, un tad pēc 3. gada, ja viss apmierina, tad doda pilno laika līgumu, tad kas ir beztermiņa līgums. Un man septembrī ir 1 gads, kopš es strādāju mūsu veikalā, bet, diemžēl, viņi negrib vairāk sadarboties ar manīm. Nu, mums ir štats samazināšana tikai ar manīm, ar vairākiem kolēģiem, kuriem iet līgums uz beigām. Ne tikai, kas ir 1 gadu nostrādājuši, bet kas arī ir 2 gadus nostrādājuši. Ar viņiem arī īsti negrib līgums pagrināt, jo viņi vairāk vienkārši grib ņemt bērnus, jo mums šeit bērni sāk jau no 14 gadiem apmēram strādāt, un viņi maksā mazāk. Tie bērni nāk pēc skolas, visu pārtiku, visu liek plauktos, un viņi maksā daudzreiz mazāk, apmēram 2 bērni maksā kā viens pieaugušais. Tāpēc viņiem ir izvieg ņemt bērnus, un kā jau vienmēr veikaliem nekad nav naudas, viņi vienmēr iet mīnusā. Un jā, un līdz ar to
štāta samazināšana, man nedod līgumu vairāk, nevēlās pagarināt, bet jā, sajūtas bija ļoti divējādas, ļoti interesantas, arī nepatīkamas, bet ir jāmeklē gaišā puse. Man varbūt kaut kur šeit fonā mušs lidos, tas ir normāli. Un jā, diezgan tā atklāti es jums šo pastāstīju, bet nu, tur jau viss nav ko slapt, darbs ir darbs, jā. Nu, un ir kā ir. Un tad es domāju, protams, man arī ir varianti vairāki, bet tad es domāju, varbūt šis ir tāds iemesls kaut ko pamēģināt savādāk un pamēģināt attīstīt sevi vairāk. Un vīrs piekrita arī, kad es tā daru. Un tad, nu, lūk, es esmu nokrāsojis pirmo partiju ar dzijām. Es biju pasūtījusi savu pannas, plīti un krāsas un šķeteres un visu kaut ko. Un jā, un tad es nokrāsoju savu pirmo kolekciju. Tā ir rudens kolekcija, kur jau pusi no manas kolekcijas ir iegādājušies mani sekotāji. Es esmu no sirds pateicīga, ka jums patīk un jūs iegādājāties. Un jā, būs kopasūtīšana, ja jūs skatāties tagad kaut kādu šo vlogu, tad tieši konkrēti es veicu tagad kopasūtījumu, kur apmēram ap 20. Datumu visu, kas ir pasūtīts un tiks piegādāts uz Latviju. Un tad Latvijā mana mamma jums visiem izsūtīs pa pakomātiem, jo tad piegāde vienkārši ir izdevīgāka gan jums, gan arī man, jo konkrēti vienkārši tā sūtīt ir padārgi. Un tāpēc ir kopasūtījums, kur jūs izvēlaties dzīvi, kādu jūs gribat, izvēlaties kopasūtījumu uz Latviju, un tad septembra beigās jūs šo dzīvi saņemsiet. Un tad, lūk, ir manas kolekcijas. Šīs trīs šķeterītes, oranģojas ar brūnganīgo. Manuprāt, tādas skaistas man atgādina tādas lapas izteikti oranģīgas, kas citreiz trāpās. Un šīs ir vilna, 75% vilna un 25 poliamīds, standārta dzija 100 gramu uz 420 metriem. Radatas no 2 līdz 3, es ādu ar 2,25 un atdās ļoti labi. Jā, vīrs man lūk uztaisīja arī etiķeti, labelu, bet pagaidām es nezinu, vai es palikšu pie tā nosaukuma dažu apsvērumu dēļ, ko es, jā. Tie, kas skatījās vai skatīsies laivu, tie sapratīs, pa ko iet runa. Un tad man ir lūk tādas. Viņas visas jau ir iegādātas. Laikam tā krāsa visiem patīk. Un tad man sanāca vēl šāda ar tā kā dzeltenīgajām lapiņām. Dzeltenīgas daļas pelēks. Tā kā arī rudens apvienojums ar dzeltenīgu zaļganīgām lapiņām un pelēks ar to, kad nāk tie drūmie laiki, tas tāds pelēks asfalts sāk palikt, vai? Un tad lūk tāds, arī zeķu dzija. Tad lūk ir arī vēl rudenīgas lapas krītošās, kas jau tā kā tādas pavisam jau nogatavotas lapas. Arī zeķu dzija. Un tad vēl, jā, vēl šīs divas zeķu dzijas, šī tāda tagad tāda rīta rasa rudenīgā arī zeķu dzija sanākusi. Zeķu dzija, bet sanāca tādas krāsas. Un tad šīs šķeterītes man ir merino ar neilonu. Tā kā arī viņa ir tā kā arī zeķu dzija, jo tur ir 75 merino vilna, 25 neilons. Bet no viņas arī var adīt adījumu, pieņemsim, pieliekot klāt mohēru, jūs varat adīt sev kaut vai džemperi, cepuri vai visu ko, no ko man arī ir plāns. Un tad lūk sanāca šādas trīs krāsas, arī tāds, nu viss ir rudenīgā sezona. Mana iedvesma bija uz tādiem tā kā patumšiem toņiem un arī ar kaut kādiem izteiktām rozīnītēm, teiksim tā. Un es esmu apmierināta, protams, es mācos, tas viss ļoti interesanti, individuāli un tas ir kaut kas unikāls, jo, ja tu gribi, teiksim, kvantitātē to visu saražot, tad tur kaut kādas speciālās mašīnas ir vajadzīgs, vai tev daudz pāns vajag, lai visām kaut cik līdzi un vienādi būtu. Tas viss ir ļoti, jā, tā interesanti. Šis ir mans top, man personīgi patīk šīs. Zaļš ar zilganīgi pelēku, jau tad nav rādīts. Zaļš ar zilganīgi pelēku, arī merino. Tāds mans tons ir laikam vairāk, un tad man ir tāda viena šķeterīte sanākusi, kas arī tāda tā kā
dzeltenām lapiņām. Un, ja jums interesē, tad jūs varat aplūkot man mājaslapā un iegādāties. Sūtu arī uz ārzemēm. Sūtu arī uz ārzemēm un arī kopasūtījumu uz Latviju. Visticamāk, ko kopasūtījumu uz Latviju centīšos darīt apmēram vienreiz mēnesī, ja viss sanāks tā, kā ir ieplānots. Un arī gribu atvērt savu Etsy veikaliņu, bet man ir daži faktori, kas man ir jānokārto, lai to varētu realizēt. Tā kā liels paldies visiem, kas atbalsta, saka, ka skaistas krāsas, skaista dzīve un arī, kad iegādājās. Tas dod man tādu motivāciju mēģināt attīstīties, jo īstenībā, kā pašnodarbinātam cilvēkam un vispār kaut ko darīt, tas nav viegli, tas ir grūti. Ir čevišķi, kad ir ļoti daudz konkurenti un kad tu vari kaut kur, nu, tas viss ir, tas nav viegli, jā. Tā kā tas arī ir viss, ir plānos jau krāsot jaunu kvantitāti ar dzījām, bet tur es vairāk gribu krāsot vienkrāsainās, gribu skatīties, man ir dažas jau galvā, kā es apmēram iztēlojos vienkrāsainās, un tā būs arī tāda sava veida rudens kolekcija, bet viņa varbūt nebūs tik izteikti ar kaut kādiem rudens toņu piesitieniem, bet es vēl domāju, jo, jā, jo tas viss vēl priekš manīm ir jauns, un tajā visā vajag mācīties un iedziļināties. Tā kā liels paldies, ka jūs bijat kopā ar manīm un noskatījāties šo vlogu. Es būšu bezgalā pateicīga, ja jūs spiedīsiet laiku, ja podziņu patīk, un arī, ja jūs neesat abonējuši man YouTube kanālu, jūs viņu varētu abonēt. Būtu gan jums labi, gan man labi. Jo vēl nedaudz vajag, un mēs būsim jau 3000 cilvēki. Tas ir daudz man, jo pirmkārt, mēs esam latviski runājošs kanāls un ar adīšanu, kas vispār, jā. Un tāpēc tas priekš manim tas ir ļoti daudz, tas ir ļoti liels ieguldījums, un es esmu bezgalā pateicīga katram sekotājam, kas man seko, kas uzspiež patīk, un kad arī ir, kas uzspiež nepatīk, arī paldies jums. Un būtu forši, ja jūs biežāk arī atstātu komentārus, jo tas dod uzlabojumu manam YouTube kontam, kad redz, kad šeit kaut kāda darbība notiek. Un jā, vlogi turpināsies vēl joprojām latviski, bet visas topošās pamācības es gan cenšos likt arī angļu subtitrus, nu, nosacīti cenšos, jo tomēr, nu, lai vairāk skatījumu. Tā kā, lai jums visiem ir forša nedēļas nogala, jo vismaz mani sāksies nedēļas nogala, un tā jau līdz nākošai reizei. Atā!